Sveiciens, mīļo klausītāji! Mēs atkal nākam pie tevis reizi nedēļā ar mūsu mazo eksperimentālo televīziju. Un kā jau tu zini, tad mēs katru nedēļu nākam pie tevis, lai mazliet pastāstītu par kādu interesantu tēmu un, protams, arī, lai tu uzzinātu par to, kas ir aktuāls tuvākajā nedēļā. Un šis nedēļas tēma mums ir ceļojums retrīts. Tātad ceļojuma retrīta dzīves elpā tas nav nekāds jaunums, bet tā kā šajā gadā, 2019. Gadā, mūsu plānos ir ļoti daudz un dažādi šie ceļojuma retrīti, tad es nācu pie secinājuma, ka mums vajadzētu mazlietiņ vairāk par to pastāstīt. Un, ja mēs atgriežamies vēsturē, tad viss sākās pirms 3 gadiem, kad dzīves elpas pasniedzē pirmo reizi devās uz Turciju, izlūkos un ne tikai izlūkos, bet arī paši pavadīja savu pirmo retrītu šeit, lai saprastu, ka uz šeien var doties arī daudz citu cilvēku un piedzīvot savas transformācijas. Un tā jau 3 gadus šie retrīti regulāri notiek šeit Turcijā. Un pagājušā gadā mēs noorganizējām 2 retrītus Turcijā gan pavasarī, gan rudenī un gadu noslēdzām ar fantastisku ceļojumu retrītu Kostarikā. Un šobrīd varu teikt tā, ka mēs drosmīgi dodamies uz priekšu ar mērķi caur savām transformācijām darīt pasauli gaišāku. Un šajā 2019. Gadā mūsu plāni ir kļuvuši mazliet jaudīgāki. Mūsu ceļojuma retrīti pamazām apceļo pasauli. Un šogad mēs plānojam 4 reizes būt Turcijā, 2 reizes pavasarī un 2 reizes rudenī. Katrs šis retrīts būs savādāks. No jauna mēs gribam atklāt sev šogad Islandi. Visticamāk, ka tas varētu būt augusta mēnesis. Savukārt gada beigās mēs atkal dosimies uz Kostariku, lai piedzīvotu vienreizēju interesantu ceļojumu retrītu ar mērķi attīrīt čakras un līdz ar to arī enerģetiski attīrīt tās vietas, kurās mēs pabūsim. Un beigsim šo ceļojumu Kostarikas augstākajā virsotnē. Taču kopā ar mums šajā te gadā ir arī mūsu mīļā pasniedzēja Maira Gūtmane, un jau tagad jūs varat doties februārī kopā ar Mairu uz Kanārijas salām uz Fuenteventuri un piedzīvot Mairas ziemas nometni. Savukārt rudenī kopā ar Mairu jums būs iespēja doties uz Portugālu. Un, protams, vismaz reizi gadā mēs arī tiekamies Latvijā, un šogad tas izskatās, ka tas varētu būt jūnijs. Tāpēc pilnīgi organiski bija nākošais solis, lai mēs šos visus ceļojumus apkopotu, mums ir nepieciešama kāda vietne. Un pilnīgi organiski šā lielā plāna rezultātā radās ideja par lapu, piedzīvo pasauli sevī, un tā mēs nākam pie jums ar jaunu ceļojumu lapu piedzīvo pasauli sevī, kurā jūs ik viens varat gan iepazīties ar to un uzzināt jau to, ko mēs esam piedzīvojuši, gan arī uzzināt informāciju par visiem tiem plānotajiem retrītiem, kas mums ir šajā gadā, un, protams, laicīgi ieplānot un pieteikt savu dalību un kur vēl labāk, kā to darīt pašā gada sākumā. Šī ideja par šo lapu pieder arī vienam no mūsu dzīves elpas mazajiem gariņiem, neredzamajiem, Betijai Voldiņai. Un šodien mums ir paredzēti 2 ciemiņi. Bet kā jau es gadu sākumā esmu iestartējusi, ka viss var būt arī savādāk, tad arī šodien viss ir savādāk. Un šodien šie 2 ciemiņi, ar kuriem es gribēju parunāt, ir Betija un Evita, kuras jau gandrīz 3 mēnešus dzīvo Kostarikā. Un, lai kā mēs centāmies saveidot šo te kontaktu, šos te sakarus, lai mēs varētu tiešajā ar jums būt ēterā, mums tas neizdevās, jo iespējams, ka ir šis te attālums un arī interneta ātrums ietekmē šo te iespēju mums vienlaicīgi atrasties ēterā un komunicēt. Un otrs došie nosacījums ir tas, ka tā ir Kostarika, un Kostarikā nekad neko nevar paredzēt. Kā kostarikāņi saka, pura vide, tīrā dzīve, un atliek tikai uzticēties. Tāpēc mēs atkal šoreiz daram mazlietiņ savādāk, jo viss taču var būt arī savādāk. Un meitenes ir sagatavojušas video stāstu
par to, ko viņas ir piedzīvojušas Kostarikā, un es zinu, ka šis te viņas, viņu trīs mēnešu garais, varētu pat teikt ceļojums, jo viņas neusturās vienā vietā, ir ļoti gan transformācijām, gan notikumiem, gan piedzīvojumiem, gan atklāsmēm bagāts, un es gribēju, lai viņš šodien mazliet padalās savās sajūtās, savās atklāsmēs, un arī pastāsta par to, kāpēc viņām liekas, ka šī gada beigās mums arī būtu atkal jādodās uz Kostariku, un lai viņas padalās mazliet par to savā stāstā par Turcijas retrītiem, jo viņas abas ir jau šos retrītus apmeklējušas nevienreiz vien. Un Protams, arī, lai Betī pastāsta par šo te lapas ideju, kāpēc viņa tapa, un ko cilvēki, protams, iegūs apmeklējot šo te lapu. Tā kā tagad mēs skatāmies video, un pēc šī video es atkal atgriezīšos un pastāstīšu jums par to, kas tad aktuāls dzīves elpā ir šajā te nedēļā. Skatāmies! Sveicien dzīves elpas klausītājiem no Kostarikas! Jā, esam šeit 2,5 mēnešus, un slītīgākie sekotāji Betijas profilā jau ir redzējuši, kā mums patiesībā te ir. O, suns! Čau! Jā, ja kas YouTube kanālā var... Ā, paskatieties, kas mums ir. YouTube kanālā var apskatīties. Pits piegāda. YouTube kanālā var apskatīties šādas tādas fragmentiņas mūsu piedzīvojumiem Kostarikā. Jā, skaidrs tas, ka ir sakrājies, ko teikt. Varam pastāstīt par to, kā mums te iet vispārīgi. Nevis pa momentiem. Mums ir jauns maidzīvnieks, man liekas. Mums ir jauns sekotājs. Jei! Laik! Bet, nu jā, tad mēs šobrīd ejam pastaigā, lai jūs redzētu, kur mēs dzīvojam pēdējās 2 nedēļas. Un parādīsim jums skaistus skatus un arī mazliet pastāstīsim par to, kā tad mums te ir gājuši, ko esam sapratušas un vispār par dzīvi. Jā. Nu, kaut kā tā. Varbūt, ka mēs tagad varam mazliet, kamēr mēs ejam taisno gabalu, mēs varam pastāstīt par to, kas ir Kostarika? Vispārībā, kas tā tāda pa vietu ir, kur viņa atrodas un kā mēs te jūtamies. Par to, kur atrodas google.com, baigi labi parādīs. Bet jā, kā te ir būt? Nu, tā ir interesanti. Tevi paņem apgājuši kājām gaisa. Un, principā, tu iepaskaties uz sevi tā no citas skatu punkta. Un patiesam arī uz visu pasauli mazliet no citas skatu punkta, jo viņiem ir tas pura vida veids, kā viņi dzīvo. Un vidējiem latvietim ir diezgan neierasti šajā vidē iekāpt. Jā, jo tā zeme, viņa... Nu, tu vari sagatavoties tam visam savam braucienam un visam savam piedzīvojumam, bet... Ja tu dzīvo 5 zvaigžņu viesnīcā, un tev viss ir transfers sarunāts un viss. Bet ja tu, nu, ja tu tā līdz galam neesi to visu salicis, tad var gadīties. Tā kā mums. Tā kā mums. Bet tas nav slikti. Jā, nē, nu... Slikti tas nav, jā, bet ir jābūt ļoti elastīgam. Šeit nevar braukt cilvēki, nevar braukt, bet tā būs iekšā svitīgi, bet ir jābūt ļoti elastīgam un jāatlaiž kaut kādas kontroles savas un vēlmes visu paredzēt, jo šeit tiešām nevar, nu, neko nevar paredzēt, jo pats sākums mums jau parādīja to, kad ir... Nu, bija, nu, mēs braucām, tā kā gaidījām. Mēs braucām uz vienu un saņēmām pavisam kaut ko citu. Un tad tas brīdis, kad tev ir jāpieņem nākamais lēmums, lai tu iet uz priekšu. Un tu reāli esi nobijies no tā. Jā, jo tu nezini, ko sagaidīt. Teorēs tev liekas, ja tu paliksi un nerīkosies, ka tu zini, kā turpināsies, bet nē, pat paliekot, tas viss ir pilnīgi citādi. Jā, jo viņa zeme kā tāda, man liekas, baigi tev liek paļauties pašam uz sevi. Un tā ļoti, ļoti sadzirdēt savu iekšējo. Un viņa ir, nu, tāda,
teiksim tā vecmāmiņa ar aknu. Nu tā mana sajūta par pašu Kostariku un vai mēs... Respektīvi, nu ko var pateikt? Ir vērts braukt uz Kostariku. Gan retrītos, gan vienkārši atpūsties un visu, bet vai var būt gatavs Kostarikai? Es teiktu, nē. Nē, nevar. Vienīgais, kā tu vari būt gatavs, sev pateikt, es pieņemšu jebko, kas notiks. Jā. Es pieņemšu to kā pozitīvu pieredzi, lai kas notiktu. Un arī būšu gatavs paskatīties uz sevi ar kājām gaisā. Jā, jo šeit, principā, tā ir. Un man ļoti patīk, kad ir māksliniekiem. Nu, viņi apgriež bildi otrādāk, lai saprastu, kas ir liekas bildē. Šeit jāgriež pēc. Kas bildē ir liekas vai kas trūkst. Un šeit, principā, arī tā ir tevi apgriež kājām gaisā. Rītīgi izskrata. Un tad tu paskaties no mālas uz sevi un saproti, kas ir tās lietas, ar ko tev ir rītīgi jāstrādā. O, jā. Tās lietas, kas tevi varbūt trūkst un īstenībā, kas atkal ir viss tā kā vajag. Un pie kurām ir jākurās ar visām četrām. Jā. Ļoti smuki izceļ tevi ārā no tava ierastā, lai tu ieraudzītu to, kā ir bijis. Un jā. Sačinītu lietas, kuras ir... Jāsalabo. Jā. Bet tā labošana notiks kaut kur citur, jo šeit pamatā tu esi tādās drupačiņās sašķētīts. Jā, un centies saslaucīt šobrīd to visu un neizlaist neko, jo visam jau ir nozīme. Jo jā, tā sajūta tiešām tā kā Evita saka, kad tavi izkaisa. Un tad, kad tu atgriezīsies savā ierastajā vidē, kad tu esi tajā visā tas, kas tev ir zināms un pazīstams. Tad tikai tu varēsi sevi salikt apakaļ. Mm-hmm. Bet mēs izskatāmies diezgan pozitīvi un priecīgi. Mēs skaidrām, gan drīz jau beigas. Jo drīz būs beigas un tas tik labi, mēs esam vājās. Labā ziņa tāda, ka retrīti nav 3 mēnešu garumā un jūs varbūt ātrāk izskatīsieties labi. Jā, jo mēs jau 3 mēnešus šeit esam. Jā. Bet tīri par tiem retrītiem runājot, kad šis dzīves elpas retrīts, kur veidoja, tad pirms tas ir pavisam citādāk atkal. Tad tu brauc, tu zini, kad ir cilvēki, kas ir izveidojuši to visu priekš tevis. Un tur tu bišķi var... atskaits punkti jau ir saplānot, un tev nav tik tad ļoti jāuztraucies. Tad krata tā patās, nestraucieties tiešām. Es zinu, kad par to var... tam var piekrist visi cilvēki, kas bija dzīves elpas nometnē, bet retrītā šeit Kostarikā, jo visi dabūja. Un, pēc nopelniem. Jā, bet tas ir bišķiņu saudzīgākā režīmā. Un jā, tur tu tik ļoti neesi viens tajā visā procesā. Jā. Tur tu esi ar visiem vēl citiem, kuriem notiek process, un tādā veidā tiek radīta tā telpa, lai tas viss notiktu vieglāk. Un īstenībā tas, ko es arī gribēju teikt, vispār jau par tiem retrītiem, ka tu viņos vari beidzot pabūt ar sevi, jo ikdienā tu skrien, dari, tā nekad nepietiek laika, bet tajā retrītā tu esi, un tad, kad tu kaut ko nesaproti, tev ir vēl cilvēki, kas var pateikt no malas, kā tas izskatās, jā, kam tu īsteici auri. Cik reizes viņi man ir sadevusi piekšā, tā kā, Evita, tas, un tā, jā, un tā ir tā pievienotā vērtība, pabūt ar sevi. Bet tā, kad tu nesaproti, kas notiek, tu vari arī parunāt ar citiem, kas arī iet cauri procesiem. Un mēs sākām iet kalnā! Brīzīs redzēsiet aizāles uz šās sejas. Bet ko es vēl gribu pateikt, kamēr mēs beidzam šo video, jo kalnā kāpjot mēs nefilmēsim. Mišķīgi. Par to, ka daba šeit ir fantastiska, ka jūs redzat, mēs tad kāpam kalnā. Un šis ir no otra puses. Jau sākās. Mēs jau velsojam. Jā, un... Un, protams, jebkuram retrītam šīta pievienotā vērtība ir šīs zemes bagātība, ko viņi var iedot. Un arī šajā retrītā mēs bijām lietus mežos, kas ir fantastika. Nu, bāds, tas vārdos nav aprakstāms, un tur bija, pastāvēsim, un tur bija šie te minerāļu upes. Basēni un upes un... Karstie avoti un upe, kas nāk no vulkāna, un jā, tu peldies tajā upē, un tu sajūti, ka tev apskauj vulkāns šajā brīdī. Un tas ir kaut kas magic īstenībā. To, nu, tā vārdos nav iespējams aprakstīt. Jo mums pirmā pelda īstenībā bija naktī, sveču gaismā, džungļu vidū.
Vienkārši, kur vēl labāk? Tu nezini vispār, kas tev ir, tu vari jāuzticās vienam cilvēkam, kurš tevi tur ir aizvedis. Jā. Un, jā. Un tā arī šeit, principā, mums arī visu laiku ceļojumi sākas ar to, ka mēs atbraucam visur tumsā, izņemot šajien. Jā, bet visur mēs atbraucām tumsā. Braucam pa tumsu. Un braucām pa tumsu, un tu nezini, kur īsti esi nonācis, tu maldies, un tad nākamā dienā tu paskaties, aha, un īstenībā tā ir arī ar tiem retrītiem. Nu, jā. Man liekas, ar retrīti šeit, kad tu atbrauc, tu īsti nesaproti uz ko, kas te īsti būs, bet pēc tam, tā, kad tu pamosties, kas ir pēc retrīta, braucot mājās, ir tāds, ir tāds, ka ok, tagad man ir skaidrs, kur es biju un kas ir noticis īstenībā. Jā, tāpēc mēs, es domāju, ka tas ir ļoti svētīgs brauciens jebkurā gadījumā, pat ja tev liekas, ka ar tevi nekas nenotiek, tad... Nu, tad sāks notikt. Tad sāks notikt. Šajā zemē noteikti. Mm. Tā kā, jā. Pēc brītiņa mēs varbūt uztaisīsim kādu mazu fragmentu par to, kā mēs elzdamas kāpjam augšā. Pirms tam, ūdens ir pilns. Paskatīšanies, cik būs vēlāk. Jā, un tad jau mēs gribam mazlietiņu jums parādīt salrietu. Kāda šeit ir salrieta, tāpēc jūsu dēļ mēs šodien kāpjam kalnā. Evi, tu ir darījusi? Es nē. Es bet esot traki. Jā. Tā kā, tiekamies vēlāk. Pasam atpakaļ. Ir pagājuši cik minūtes? Divas, trīs varbūt ir pagājuši, kurš mēs beidzām iepriekšējo. Vai jūs gribat redzēt manu muguru? Bet īsmā šādā leņķī arī tur ir. Un tad ir, īsmā tev ir man nolika kameru taisni. Un tad jūs redzat aiz muguras, kā iet ceļš šķībi. Tad tādu mēs kāpjam šobrīd. Un, jā, man arī varēsies. Un tad tur vēl ir jāuzkāp bišķiņ. Un pēc tam vēl bišķiņ. Un tad vēl. Un bet... tad mēs atgriezīsimies tiešraidēji. Kas par skatu? Jā, mēs esam apakaļ. Hola! Mēs to izdarījām, mēs uzkāpām augšā. Skats ir ļoti skaists. Tur ir saule, tur jūs neko neredzat. Krūma. Tur ir krūma, un tur jūs arī neko neredzat. Bet tātad. Atgriežoties pie tā, par Kostariku runājot, tad... Vai, nu, vispār. Nu, vai ir vērts braukt kaut kādos retrītos un... Šādu veidu pasākumos, kur tu nezini, kas tevi sagaida, un es domāju, ka pilnīgi noteikti, jo jebkurš brauciens īstenībā tevi paver kaut kādu citu, pirmkārt, redzējumu uz lietām, un jebkurš brauciens tev liek paskatīties uz sevi no malas un ieraudzīt sevi, varbūt to, ko tu tā smuki esot savā komfortiņā māki paslēpt. Un izlikties neredzam. Jā, un tas, es domāju, ka jebkurš šādu veidu brauciens pilnīgi noteikti ienes kaut kādas pārmaiņas dzīvē. Ne tikai, tā, nu, piemēram, esmu brauks arī Rasmusos un tajā visā, un katrs jau no tiem braucieniem ir bijis ar īpašs un ar pievienoto vērtību, bet es negribētu teikt, ka šādi braucieni atver jaunu kaut ko. Viņi drīzāk vienkārši atver to, kas jau tevi ir. Vai tas ir potenciāls kaut kāds, vai tas ir idejas kaut kādas vai izpratnes, bet tas jau viss tevi ir. Vienkārši, cik tu esi beidzot gatavs to ieraudzīt, to pieņemt. Jā. Un tā kaut kā. Runājot, piemēram, par šiem Turcijas retrītiem, kas ir bijuši jau, nezinu, cik gadus, 2016. Gadā pirmais bija. Tas, kāpēc es uz turienu braucu, protams, ir... Ne, īstenībā nav svarīgi, kāpēc es uz turienu braucu, vienkārši tā zeme ir... Man tā sajūta ir tāda, ka Turcija ir zeme, kas sevī slēp senas zināšanas. Un viņām tu vari piekļūt tad, kad tu esi ar sevi un savās sajūtās, savos procesos, jo es uz turienu braucu, protams, tāpēc, kad es masēju. Un es... Reklāmas izvietošana ir paredzēta. Un es īstenībā, priekš manis tā ir vieta, kur es varu atpūsties. Lai gan es zinu, ka jebkuru, ikvienu reizi, kad es esmu bijusi tur, pat tad, ja es nedaru neko,
ar mani atbraucot apkaļ, es redzu, kad ir notikuši kaut kādi procesi, un man liekas, ka tā zeme pati par sevi jau izdara ļoti lielu darbu. Zeme, kurā var slinkot. Nu, es maz mani tā ir, cik tur ir Eva, tad priekš manis tās ir savu veidu mājas, kuras vienmēr atgriežos, un kuras varu aizbraukt, un kuras varu atpūsties, un kuras varu arī pastrādāt, un dzīves elpas tie retrīti, kas... Jā, es domāju, ka Evita var bišku vairāk pastāstīt, tāpēc, kad viņa tur brauc kā vairāk kā dalībnieks bija. Mm. Savukārt, es jau tur dodos, tāpēc, kad es tur dodos, un es tur, nu, divas reizes gadā es noteikti esmu Turcijā. Tā kā, jā, Evita, droši vien. Nu, ar Turciju īstenībā bija līdzīgi kā šajien, es braucu baigi bez ekspektācijām. Un vienīgā vēlme patiesībā bija bišķiņi pabūt projām no ikdienas, rakstīt. Kas īstenībā sanāca pateicoties rīta pastaigu meditācijām gar jūru. Karši. Un tā piemēram, tā vērtība Turcijā tieši man šķiet bija tās nodarbības, jo ja šeit bija tiešām vairāk būšana ar sevi un jā, bija sarunas ar Naumu un tā, tad tur bija tās nodarbības un arī tas pulstošais grafiks, kur mēs vadījāmies pat sajūtām. Nu, labi, ir izdomāta programma. Jā. Ir izdomāta programma, ka mēs tur dosimies tur un beigās no rīta viss pie brokastu galda saprot. Sarunājam tā, ka nē, šodien mēs ņemam dienu priekš sevis, esam ar sevi, varbūt kāds aiziet uz privāto nodarbību, vai pie antras ar gļodām, vai pie manas masāžu, vai neirografiku pazīmē. Un, nu jā, arī tās pašas ekskursijas, kas bija, viņas varbūt ir tīri, lai iepazītu to tautību, to valsti, to dabu, bet beigās jācaur to visu, tu atkal kārtē reizi strādā ar sevi. Tu redzi, cik ļoti strādā doma spēks, jo kas tur baidījās no čūskām un nelielu gabaliņu priekšā kungam ceļā kungs trāpījās. Kungs lec vai čūskas. Jo trāpījās čūska. Jā. Jo tāpat tās viss pārējais. Tā kā... Ā, ļoti svarīgs faktors. Arī tur es ēdu. Jā. Nu, Turcijas ēdiena ir... Jā. Ļoti. Jo, ja pat, ja tu nebrauc tāpēc, lai strādātu ar sevi, nu, tas būs papildus bonus, brauciet kaut tāpēc, lai izbaudītu to piedevumu, to vērtību, jo Eva, man liekas, tas pats fantastiskākais, viņa cenšas iedot to īsto garšu. Ne tikai garšu ziņā, bet arī to cilvēku un tās vides, jo tu esi prom no turistu apdzīvotām vietām. Tu esi tajā īstajā. Un pārgājienos mēs gājām ar vietējiem. Jā, jo viņi iet katru nedēļu svētdienās pārgājienos, un ir tāda grupa liela savākusies, bet tu ej ar tiem vietējiem, un tu redzi to vietējo ikdienu, un mazā ciematiņā, kur dāmas ceļa vidū gatavo visam ciemata mēdienu, un tas, man liekas, vienkārši fantastiski. Un jā, tā piemēram tā vērtība tiem Turcijas retrītiem, ka tu redzi to valsti no citas skatu punktu, ka viņu neredzi caur turistu skatu punktu, bet caur to vietējo. Un izgaršo arī. Jā, un izgaršo, pilnīgi noteikti izgaršo viņu. Jā. Pagājušā gada atklājums Kostarika. Jā. Šogad mēs vēl nezinām, kas būs. Un starp citu runājot, bet noslikšu dvielīti savu. Sveicināti! Mēs esam Dzīves elpas TV un šodien mums ir intervija ar Betiju Voldiņu par jaunizveidoto portālu weblapu Piedzīvo pasauli sevī. Sveika, Betija! Sveicināti! Ko tu var pastāstīt par šo lapu? Kāds ir šīs lapas mērķis, kāpēc viņi ir izveidot un ko cilvēki tur var uzzināt un iegūt? Jā, tātad pateicoties šim te Kostarikas braucienam. Labi. Labi, viss joks. Joki pie malas, pavisam nopietni. Mēs kopā ar dzīves elpu, es kopā ar dzīves elpu, un visiem dzīves elpas pasniedzējiem mēs izveidojām lielisku vietu, kur ir apvienoti visi mūsu braucieni. Un tātad tā ir, kā Evita teica, piedzīvo pasauli sevī, web lapa, kurā būs pilnīgi viss pieejami, visi braucieni, dzīves elpas pasniedzēja veidotie, dzīves elpas veidotie, un tur ir arī raksti par jau piedzīvotajiem braucieniem, kādas ir atklāsmes, kas ir piedzīvots, un ir jau pāris pasākumu ielikti, un lapa ir tūlīt iet gaisā, un jā, es domāju, ka tas ir, lai jums būtu ērtāk saprast, kur mēs visi esam, kad neesam Latvijā. Jo, jā, pa lielam
ļoti daudz pasākumu ir. Tūlīt aprīlī jau ir dzīves elpas retrīti Turcijā. Viens ir kopā ar Mandalu pasauli un otrs ir kopā ar mani. Un tie divi un tad ir kaut kas vēl ir. Bet tad jums ir jāiet lapā, jāapskatās un tad jūs visu redzēsiet. Un man liekas, ka mēs varētu šodien beigt, jo tūlīt būs saulriets. Un es ceru, ka mēs kaut kādā veidā jūs mazliet apgaismojām par vispārībā par to, kas notiek mūsu dzīves, dzīves elpā, kas notiek Kostarikā. Gan jau, ka mēs uztaisīsim stāstu vakar, tagad es atbraukšu no Jaunzēlandes. Tad jau būs citas stāsts. Un tā. Bet jā, lai jums visiem ritīgi priecīgi. Un voilà, es tūlītās jums pārslēgšu tā, lai jūs redzat skaistu saulrietu, tā kā tiekamies Latvijā. Bet kā vienmēr visu saboja. Nē, es nesaboju. Es padaru vēl labāk. Jā, lūk, šāds ir mūsu saulrieta šokar. Paldies, un lai jums labrīt, jo mums ar labu nakti un visādi citādi. Čau! Tā, mīļie! Tas ir jauki, ka tieši šobrīd, janvārī, mēs nākam pie jums ar šo jauno iespēju. Gads ir tikko sācies, un jūs vēl varat ielikt savā vēlmi sarakstā, kādu no šiem tīpašajiem ceļojumiem, retrītiem būt kopā ar mums. Un vēlreiz paldies meitenēm par šo te fantastisko video, kas tiešām iedvesmo un kas iedod mazlietiņas pārnes un ticību, ka absolūti mēs ik viens varam atļauties to, ko mēs tik tiešām savā dzīvē gribam. Un saprast to, kad mainoties pašiem, mēs spējam mainīt pasauli. Un tāpēc arī man ļoti patīk šis te mūsu mērķis, kas man arī iedvesmo, ka mēs ceļojam, lai būtu vietās, kurās mēs caur savām transformācijām atstājam savu tīru enerģijas lauku un gaismu un tādā veidā šo pasauli tīri reāli daram bagātāku, gaišāku, skaistāku. Un tagad par to, kas aktuāls šajā nedēļā. Jūs joprojām varat droši darboties mūsu jaunajā mājaslapā, apgūt viņu, nebaidaties, ejiet, skatieties, mēģiniet, dariet, piesakieties, pētiet un tā tālāk, un ja jums ir jautājumi, droši rakstiet mums uz dzīves elpas ēpastu dzīveselpa@dzīveselpa.lv. Ja mēs atklājam kopā ar jums kādu nepilnību, tad mēs to tad droši pirmkārt rakstiet, un mēs to centīsimies cik vien ātri novērst. Tā kā jūs mums zināmā mērā arī palīdzat, ja nu kaut kas mums ir paslīdējis garām. Bet kas tad mums ir šajā nedēļā? Mums šajā nedēļā pavisam ir 4 webināri. Un mēs tiekamies jau trešdien 16. janvārī Litas Brambātas nodarbību ciklā. Mēs to paši esam izdomājuši ilūzijas. Un, ja jūs vēl neesat noskatījušies Litas ievada nodarbību, bezmaksas ievada nodarbību, tad to jūs varat izdarīt mūsu mājaslapā. Dodaties uz pasniedzējiem, atrodiet Litu, uzspiežat uz pasniedzēju nodarbībām, un tur, ja nemaldos arhīvā, būs šis te ieraksts bezmaksas nodarbībai, ievada nodarbībai, kura mums bija pagājušā nedēļā. Man liekas, ka šis ir ļoti vērtīgs nodarbību cikls tieši ar to, ka caur elpošanas, šīm te elpošanas metodēm mēs palīdzēsim sev saprast un atklāt gan šīs ilūzijas, kas mūs varbūt tās traucē dzīvot, gan arī no viņām atbrīvoties. Savukārt ceturtdien. Ceturtdien ir nodarbība pie mūsu mīļās pasniedzējas Maira Gutmanes, kura ir izveidojis pilnīgi jaunu nodarbību ciklu, laimīgs par spīti visam, un pilnīgi noteikti es varu teikt, ka šis ir atkal viens no tādiem maniem
mīļākajiem nodarbību cikliem, jo Maira ir atkal paņēmis tādu, varētu teikt, interesantu formu. Mēs strādājam ar sevi, ne tikai klausamies lekciju, ne tikai pierakstam un domājam, tas būtu labi, to būtu labi kaut kādā brīvā brīdī padarīt, bet mēs daram tūlīt un tagad. Mums ir šajās te nodarbībās mentālie treniņi, kas man ļoti patīk. Viņi ir īsi, viņi ir efektīgi un viņi tu redzi uzreiz šo te rezultātu, šīs te savas sajūtas, emocijas. Tu saproti, kur, kas lācītim vēderā un no kurienes kājas aug kaut kam nevajadzīga mūsos. Tā kā šis tiešām ir ļoti vērtīgs nodarbību cikls. Jūs arī varat noskatīties ievada nodarbību pirmo, kas bija bezmaksas nodarbību. Un uz visām nodarbībām dzīves elpā jūs šobrīd varat jebkurā laikā pieslēgties, jo tiklīdz jūs atmaksājat abonamentu, kas vienmēr ir ar 15% atlaidi, jūs saņemsiet savā akadēmijā arī jau automātiski notikušos webinārus. Tā kā jums uzreiz būs piekļuva visam nodarbību ciklam. Nu, un piekdien, 18. janvārī, mēs tiekamies ar Juri Brandt. Mēs pārcēlām pagājušo nedēļu plānoto nodarbību šo nedēļu, jo Jurim bija izgājis no ierindas tehnika. Vakar noskaidroja, ka viss ir kārtībā, un tātad mēs tiekamies piekdien domu formas, kā atpazīt sevi. Šī ir bezmaksas nodarbība, uz to jūs arī varat droši šobrīd jau pieteikties un reģistrēties, un atceraties vienu. Tad, kad jūs esat pieteicies uz kādu bezmaksas nodarbību, vai arī iegādājies kādu no abonamentu, jums vairs šis te notikums nav jāmeklē mājas lapā. Jūs droši dodaties uz savu akadēmiju, viņš tur jūs jau gaida. Nu, lūk, un sestdien, savukārt sestdien, mēs sākam jauno, varētu teikt, ļoti jaudīgo nodarbību ciklu, neirografikas skolas certificētais kurs lietotājs kopā ar Kristīnu Valleri. Kristīna Valleri ir certificēta neirografiķi, varētu teikt, neirografikas skolas absolventa. Viņa ir mācījusies pie paša neirografikas izveidotāja Pāvela Piskarjova. Un šis te kurs īpaši ir ar to, ka bez tām zināšanām, ko jūs iegūsiet un kas jums palīdzēs tālāk turpmākajā dzīvē, jūs arī iegūsiet certifikātu. Jūs iegūsiet certifikātu, kas ļaus jums tālāk turpināt mācīties Pāvela Piskarjova neirografikas skolā. Tā kā esiet mīļi gaidīti, es par neirografiku varu teikt tā, ka tā jau kā vairāk kā gadu ir manas dzīves neatņemama sastāvdaļa. Es to izmantoju ikdienā, gan lai sakārtotu sevi, lai saprastu, kas notiek, lai arī darbā ar cilvēkiem. Katrā ziņā man šis te instruments ļoti, ļoti palīdz nodar un visādi citādi arī reizēm iedvesmo un sakārto man pašu. Tā kā esiet izlēmīgi un atceraties, ka investīcijas sevi ir visvērtīgākās investīcijas. Labi, mīļie, es teikšu jums šodien atā. Tiekamies atkal jaunajā nedēļā ar jaunu sižetu. Es ceru, ka šodien jums šis stāsts par ceļojumu retrītiem patika. Noteikti dodaties uz mūsu lapu, iepazīstaties ar mūsu plāniem. Tur pamazām arī papildināsim informāciju, tātad piedzīvo pasauli sevi. Kas var būt labāks par to? Un ļaujamies visam labajam, kas nāk mūsu dzīvē, un esam par to pateicīgi. Un, protams, plānojam ceļojumus, jo labākā iespēja sevi transformēt ir tieši ceļojot. Atā jums visiem, un lai jums jauka un superīga nedēļa! Atā!